Strauji tuvojas Ziemassvētku brīvlaiks un skolēnu kaļ plānus, kā to pavadīt. Neskaitot sportiskas aktivitātes un atpūtu, ir jāatceras arī par ceļu satiksmes drošību. Talsos viennozīmīgi skolēni ir aktīvā dzīvesveida piekritēji un ar nepacietību gaida sniegu, jo visi kā viens vēlas doties uz kalnu. Katram ir savi plāni brīvlaikā. Ko tu darīsi Ziemassvētku brīvlaikā? Noteikti atpūtīšos, braukšu pie draugiem, pie radiem. Braukt uz kalnu, pavadīt laika draugiem, tā. Un kā tavu plānu? Braukt uz kalnu, slēpot, snovot un pavadīt ar draugiem laiku. Domāju, ka es atpūtīšos no skolas. Kāda būs tava atpūta? Nu, kā viņi izpaudīsiet? Es domāju, varbūt aizbraukšu ar ģimeni kādā ceļojumā, aizbraukšu paslēpot, ja būs sniegs. Plānosu braukt ar prāmu Tallink. Un nosniegt jauno gan Ziemassvētkus, bet vairāk plānu nav. Es ļoti gribētu, lai uzsniegs sniegs, un tad man noteikti plānos ir braukt uz kalnu, slēpot un tā atpūsties. Un ko tu darīsi tajā gadījumā, kad sniegs neuzsniegs? Es neesmu tev plānos, ļoti ceru uzsniegs. Domāju to, ka es varētu par to dzirnavkalu un šļūkt lejā. Ar ko tu šļūksi? Ar regulām laikam. Vai tu arī citiem iesaka apmeklēt šo kalnu? Jā, viņi ir tāds, pa trepēm arī tur var šļūkt. O, kā ar tām trepēm? Tur nesasitās? Nē, bišķiņ galva reips. Skolāniem aizejot Ziemassvētku brīvlaikā jābūt uzmanīgiem un jāievēro ceļu satiksmes noteikumi. Talsu novada pašvaldības policija regulāri dienē Talsu novadā un sniedz informāciju par drošību uz ceļu. Vispirms jau jāatgādina ir, kad bērniem aizejot brīvlaikā, pilna atbildība uzņemās bērnu vecāki. Un protams, vecākiem ir jākontrolē, kā bērns pavada brīvo laiku, jo tumšajā laikā, lai bērni būtu labi redzami. Varat lūdzu pastāstīt par tiem noteikumiem, kas jāievēro uz ceļa? Gājējiem ir jāievēro, ka tumšajā laikā, lai būtu labi redzami un netraucētu satiksmes dalībniekiem, autovadītājiem, lai būtu laikus jau ievērojam, kad atstarojošās zīmes ir jālieto. Un tāpēc ļoti labi ir, ja vecāki ir parūpējušies un iegādājuši bērniem apģērbi jau ar iešūtām atstarojošām lentēm, bet, protams, arī labi ir, ja tiek lietotas uz rokām atstarojošās zīmes. Es lietoju atstarotājus un vispār esmu par to, jo, piemēram, sēžot automašīnā un braucot, ir ļoti grūti pamanīt cilvēks, kuriem nav atstarotāji. Tas ir tiešām sarežģīti. Un ja pretī braucā mašīna ar pretī degošiem uguņiem, tad vispār tas cilvēks nav pamanāms, viņi pamana tieši pēdējā brīdī. Viņam ir nopirkt dažādi atstarotāji, man arī ir, piemēram, jakā atstarotāji, jau iestrādāt. Un, es domāju, atstarotājus noteikti lietošu. Vai tu apzinies tos sodus, kādi ir, ja nelieto atstarotājus? Man paši divreiz noķēra pie savām mājām, un man bija divreiz brīdinājums. Tas bija vienu gadu, un tieši bija gads apgājis, un tad bija otrreiz. Bet viņa teica, ja man vēlreiz noķers, tad būs 5 lats sods. Kopš tā brīža es neesmu atstarotājus. Tu mācies no kļūdām, jā? Tieši tā. Ja tiek konstatēts, ka kādam individam nav atstarotājs, sākotnēji tiek izteikts brīdinājums, bet atkārtojoties pārkāpumam regulāri, jāmaksā naudas sots. Saudzējiet sevi lietojot atstarotājus un skolāniem novēlam priecīgu Ziemassvētku brīvlaiku. Edīte Zaure, Kaspars Zvirzdiņš, Talsu televīzija.